Rīgas News. Katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji, Artjums Lipins, Oļiks Spēka studijā, Rodiena Zoltārevs mums palīdz, un kā jau vienmēr ceturtdienās programma Mazākumtautības jau bija pateikts, ka mēs sarunājamies ar cilvēkiem, kuri dzīvo Latvijā, bet piekopē arī savu kultūru, un kā viņiem tas sanāk, par to mēs arī runājam, un šodien mums ir nedaudz neparasts ēters. Jā, ļoti interesants viesis, tāpēc, ka viņš dzimis Sardīnijā, Itālijā, bet dzīvo pēdējos gados Latvijā. Un strādā. Strādā, tas ir ļoti populārais dziedātājs un populārais televīzijas raidījumu vadītājs Roberto Meloni, bet mēs runājam ar viņu šorīt pa telefonu, un tas būs telefona ieraksts, tāpēc, ka tā ir paša laika, viņam ir tiešraide televīzija, un mēs nevaram viņu dabūt. Jā, mums ir tāds, mums ir laiks, un viņam ir laiks, tāpēc, un šie laiki sakrīt, tāpēc tagad jūs varēsiet ieklausīties, kā Oļeks sarunājas ar Robertu, un tur tieši bija pacelti tie paši jautājumi par to, kā itāliešu cilvēkam tādam karstam un karstasinīgam dzīvot Latvijā, diezgan tāda ziemeļu valstī, tāpēc droši klausieties, diemžēl uzdot jautājumus jums šodien nebūs iespējas, bet nu jau nākam nedēļ mēs atkal gaidīsim jūsu jautājumus. Roberta, tu esi mūsu integrācijas simbols, tu runā lieliski, fantastiski, latviski un vada te televīzijas šovu un visa Latvija tevi zina un mīl. Un tomēr, tik daudz cilvēku pēdējos gados pametuši Latviju un tu tieši pretī esi šeit, ieradušies šeit pie mums. Kāpēc? Kāpēc? Tad es atbraucu uz Latviju 2009. gada. Es biju dzinēju stipendijos Sokrates projektu. Es ļoti labi mācījos Sardīnijā, svešolotas fakultāte, universitāte. Es gribu, ir tās skolotāji, un man ļoti patika valodas, patika vēl joprojām. Un es vienkārši biju ļoti labs, ļoti čakos mācījos, un tāpēc es zinēju stipendiju, bet es gribēju doties uz Portugāli, bet tur nebija vieta, jo es gribēju iemācīt Portugāļu valodu. Bet mēs sanācām, un tad viņi man sakoties projekti man piedātāja Latviju, Lietuvu vai Igauniju. Es parasti saku, ka Jūks, ka man piedātāja ļoti līdzīgo valsti, ka Portugāle, Latviju, Lietuvu vai Igauniju. Un es izvēlējos Latviju, tāpēc, ka es nedaudz krieviski runāju. Es biju, daži to nezinu, bet es pirms tām, man liekas, diviem gāviem pirms, ka es biju Latviju, tas bija 2000. gada, Es biju Kirgīzijā. Es biju Kirgīzijā pusotru mēnesi Biškiek. Ja tad biju, jā. Un es dzīvoju tur pusotru mēnesi, kopā, man bija sadarbība ar Amerikas vēstniecību. Un es dzīvoju tur. Strādāju tur nedaudz, es iemācījos nedaudz krievu valodu. Bet, rītā, es domāju, es braukšu uz Latviju, tur ir krievu valodīgi. Pateikt, es daudz vairāk nekā Igaunijas vai Lietuvas, un man būs vieglāk. Es atceros, ka es atbraucu uz Latviju, un es nedaudz krieviski, ka arī iemācījos vēl labāk, bet es iemācījos latviešu valodu. Tāpēc, ka es kā esmu filologs, īstenībā, un man valodas ļoti patīk, un latviešu valoda, manuprāt, ir viena no sarežģītākajām un senākajām, ne tikai manuprāt, tā ir pasaule, un tāpēc man bija ļoti interesanti. Man bija liels kais uz latviešu valodu, un es atceros, ka, sākumā runāju mazliet, tad es nopirku grāmatu, un es saku mācīties latviešu valodu. Un tad es, man bija paredzēt, un es tagad mēnešiem, bet es esmu vēl joprojām šeit. Diezganīgi. Fantastiski, bet tu nekādus kursus nebija, tu esi pats iemācījies latviešu valodu. Es biju arī kursus, bet sākumā ne, sākumā paši ceļā, man liekas,
pašā mākslinātīvē ceļu. Jā, es nopirku grāmatu, runāju ar labviešiem, bet es vienmēr es teicu, ka man vislabāk es tā bija, kad es pievēlīju talentu fabrikā. Tad ir 2004. Gada, tad man bija jārunā un jāklausies labviešu valodā diennaktī, 24 stundu diennaktī, un tā bija man lielākā skolā. Bet cik daudz valodas tu varētu runāt? Labi, itāļu valoda man ir dienu valoda, sardiniešu valoda, kurā labi valoda. Es arī runāju, es esmu no Sardīnas, kurā mums ir valoda, sāla, kurā mums ir valoda, to arī runāju. Nedaudz spāniski, es sardiniešu valoda nāk no spāņu valodas. Es mācos franču valodu, 13 gadus, es dzīvoju arī Francijā, Erasmus projekta. Es dzīvoju Tulūzu pie Pirenēju kalniem. Un tad es mācījos vācu valodu, es strādāju arī vācu gadu, tad es nedaudz krieviski, nu, saprotu savu pirmo valodu, pirmo stundu man bija ruski jezik, eto jezik, sagatavoju leksikoju, i eto, no, es nedaudz, tu čia boši, magu, mēsko servis, un es lietuviešu valodu arī mācījos. Jo es pirms esam gadiem, es piedalījos Nolas Lietuva, Lietuvos balses, un tad es apamācīties lietuviešu valodu. Man bija smieklīgi, jo, kā latvieši saka, lietuviešu valoda ļoti asociējas, kad Latvijas bērni runā latvieši. Viņš, tā valoda ļoti mīksta, ļoti mīļa. Nu, piemēram, latviešu valoda saka, tiekamies pie baznīcas, tas tas. A lietuviešiem ir susitinkami prie bažnīčos. Nu, tas ir tikamies. Es vienmēr smējos par to, ka nedaudz satelīni vēl mūtīja. Un tāpēc ar lietuviešu valodu, vāciski, nedaudz angliski, man ir bakalaura angļu valoda. Nu, tā, jā. Fantastiski. Bet tu divreizes pārstevies Latviju Eirovīzijas dziesmu konkursa, un kā tu jūtaries, nu, šajā konkursa? Jā, tā, ka izcīnījumies, man pirmoreiz iedavājā 2007. Gada, pievienot projektu Bonaparte LV, ja dziesma bija itāļu valoda. Un es tādu saku, man bija īstenībā, ka valoda konsultants, tad Guntars Rači dzirdēja, tā ir dzird. Un tad viņš man ielika klāt projektam, un bija viens no Bonaparte, un gāja, īstenībā gāja labi. Man būs vietā, nebija izcīlā, mēs palika 16. vietā, bet dziesma, ka tāda ļoti palika atviņa, un arī kvalitāte, diezus kvalitāte bija ļoti akse, lieti ar novērtēt, atzīta kā visu ir. Un 2008. Gadā es man tie paši viedru autori piedāvāja Walls of the Sea, pirātu dziesmu, kad ir pilnīgi, nu, cits image. Bet piekrītu, tāpēc, ka es nezinu, es nu paksu nedaudz. Man patīk iet ar savā komforta zonu, man patīk risku. Es nebūtu Latvijā tik ilgi un, nu zinu, pa amerikāņu kalniem gājas šajā valsts izcīnībā, bet vienmēr ir bijis tik glūdīt ar tādā. Un tāpēc es iekrīti, un mēs dabūjam 11. vietu, un ņemot vairāk tā, mēs dabūjam arī punktus no, mēs dabūjam 12 punktus no Anglijas, un aiz mums bija Dina Bilan no Krievijas un Anila Erak no Ukraina. Tad tā, nu, ir par ko lepoties, es esmu pareizu līdzi. Nu jā. Un kā panākt, lai latviešu mūzika, latviešu dziesmas skanētu biežāk visu pasaulē? Kā tu domā? Nu, tāds, to gan es nevaru būt jau pateikt, bet manuprāt, es tā kā, no vienas puses latviešu mūzika vēl ļoti skaista, no otras mums ir nav īpaši skanīga, es būšu godīgi. Un līdz ar to, kā šis žizu un tā tālāk skanu, daudz varbūt nepalīdz, to latviešu valodu varbūt arī ņemot vērā, ka Latvija ir mazā valsts, un, nu, apmēram 2 miljoni cilvēki, protams, apkārt pasaulē daudz vairāk. To, ko es redzu, ka latvieši ļoti vēl un ļoti cienu tradīcijas un valodu, un tāpēc
dziesmas ir un ļoti talantīgi dziedātāji un komplementi čēnāti ir, tā kā nav tā kā latviešu valoda un latviešu dziesmas mīs, bet turpina tikai apkārt pasaule, tā pasaule, nu, paldies Dievam ir, nezinu, prapanātra vai citi izpildītāji, kuri ne tikai runa par pop mūziku, runājot arī par opera dziedātājiem, viņi vedie latviski, bet, nu, Latvijas varšana, atkār pasaulē, un kori, Latvijas kori ir lielis, dzied latviski, un tas ir, man liekas, vislaba pēdējais, ka mēs latviešu vārdu, latviešu mūziku, balsi un dziedās atkār pasaulē. Bet es zinu, ka tu apzinu Albānu un citus itāļu izpildītājus. Jā, un kā ar viņiem, nu, ko tu varbūt iemācījies vai, nu? Nu, es esmu bijis uzskatavies ar Albānu, ar Tūtu Puņo, un ar Vitke Poveri, un ar Matija Bazār. Nu, kā teikti, Albano viņam ir ļoti cieši kontakt par Latviju, jo tu vēl kā viņam ir šeit arī pazīstami, viņam ir ļoti kubi draugi, un tāpēc viņš bieži brauc uz Latviju, protams, jo tu vēl kādā situācija nebrauc, diemžēl, bet viņš tikko arī ierakstīja dziesmu, kritiši par Latviju, kur es sācītu dievu arī savus pasākumus. Un kā, ļoti skanīlā dziedzuma, man ļoti patīk to dziedzu. Un to, kas esmu redzies, ka itāļi, nu, tas, kas man patīk, ka ne tikai Latvija, bet bijušas, kā teikt, komunismu vārstiem, ar papīrot nosaukt, bijušas, nu, BSSR valsti, Itālija mūzika ļoti iecienīta, it īpaši tajā laika mūzika, kad atradies un dāvis, kas ir Toto un Vitke Poveri, Matija Bazār un Albano, Romina Power. Un, un tāpēc, nu, es redzu, ka viņi vēl joprojām ir braukt tā šim valstim un uzstājies un zāles ir viņam vēl pārpildītas. Un tas, nu, no otras puses man arī ļoti patīk, jo aptam salīt kopā manas divas dienas, piemēram, Latviju un Itāliju. Redzu, ka cik jūs mīlāt Itāliju, Itāliju mūziku, un Itāliju vēsturē un vietuvē, kas man arī, nu, es esmu lieti laiknis, es iesājies par to. Runājot par Itāļu virtuvi, kāpēc tavas televīzijas šovs ir par, par ēdieniem, par virtuvi, ne par sportu vai par politiku? O, nē, par politikas nebūtu nekāds, nebūtu pietrītis absolūti vadīt. Jo politika nu nav mana. Es varu izteikt savu viedokli, es vienmēr esmu bijis neatkarīgs, Nu, kas esmu sasniedzis, ar savam lokam, protams, paticoties ar citiem cilvēkiem, kas man palīdzēja, bet man tika piedāvāts dažas reizes piedalītas piesaistīt politika, es ļoti pieklāgi apteicos, politika nav mās, man ir savs viedoklis, un es arī nebaidus to izteikt, bet virtuvē vienkārši, viņi pēc notika nejaukši, tāpat par Eirovīziju. Es vienmēr ļauju līpēnīs, es ļauju dzīvei, nu, izlēmt arī nedaudz. Un man patīk risket, man patīk iet ar komforta zonu, un tāpēc man piedāvāja vadīt kulinārie šovi. Iemaz vēra, ka es ļoti, nu, es nemāku baigi gatavu, vismaz es nemācēju gatavu labi, bet es mēģināju, es producentiem patiku. Sākumā bija paredzēti tikai 100 raidījumi ar 100 Latvijas savienībām, bet tagad es esmu pārīt 26-200 raidījumi. Jo tas raidījums, la Dolce Vita Roberto, Parīga TV 24, iet katru darba dienu, pulkstenis dīpasi, un tieši raidē. Un tas ir lielis. Jo sākumā man bija grūti atviešus, nu, būtu tieši raidē, tas ir ļoti grūti. Tu vajag padomāt par valūdu, tu vajag padomāt par to, kas notiek, tu vajag padomāt par savu viesi, tu vajag padomāt, lai tev nebēdzina tas sīkūlus, tu vajag neizkaut ko atcerēties,
un runāt arī pie svaigā valodā. Jo tomēr reiz tas žargons vai tie interesanti vārdi, sulīgi vārdi var nākt prātā un no tām, no tiem vārdiem vajag tomēr atalināties tieši raidē un televīzija. Un tie vajag vienmēr būt arī sasulīgs. Tu nevar iet televīzijā un būt nekakoj, būt nerība, nemiasa, būt nekāds. Tev jābūt sagatavot, tev jābūt ar 100%. Tāpēc, ka pēc tam, vieni, es tagad bieži braucu klasi uzstāties, un man nāk klāt cilvēki, man nāk klāt jebkurā auditorijā, ne tikai tam dīnēt, kuras atraģinu, un man saka, paldies, Roberta, par tādu raidinu, jo tas ne tikai palīdzi mums uzzināt par jaunam redaktēm, bet tu esi mūsu lieliskā kompānija, un mēs aizmies par vienas problēma, kas mums ir. Un tas man ir, zini, tas man ir labākais paldies, izpēc par to, ko es daru, un arī ten motivācija, lai turpinātu darīt, aptik tāt lielu atveļu. Nu jā, bet gatavojot kopā ar latviešu šefpavariem, tu studēji latviešu virtuvi, varbūt ir kaut kādi ēdieni no mūsu virtuves, kuri tevi patika? Jā, man ļoti patika diētas, sarkanās diētas, es nekādu sardīnā, es vēl ēdīju sarkanās diētas. Sarkanās diētas mēs dēlam aitām un gotiņām sardīnām, bet Latvijā cilvēki ēdu, un viņas ir ēdīsas, un ļoti veselīgas. Es saku, es zupas vairāk, frikadeļu zupas, piemēram. Grūtēļi nesaka latviešu ēdienu, tas arī visi sajaukti. Man, es teiktu, ka man arī garšu, protams, zirsi, ļoti garšu zirsi. Es teiktu, ka man ļoti garšu arī rengis, man ļoti garšu zuši, man garšu. Un kas mēs varētu tā? Man ļoti, man negaršu bildes, vēl joprojām, man bildes ir, nu, man nav iecienītas tik, ka vajadzēt. Un es zinu, ka latvieši un tas, diemžēl, reizēm nepatīk, bet es neko nevar darīt. Un kas man var garšu? Man garšu kartupeļu pankūkas. Kartupeļu pankūkas, jā? Jā, ar krējumu. Jo Itālijānas nav krējumu. Nav krējumu? Nav, mums ir kaut kas līdzīgs, mums ir panāčina, bet tas ir kaut kas cits. Un kas vēl man garšu? Man īstenībā ir, man tas, kas man patika jauni, tipiši jauni Latvijas avāri, nu, protams, varam runāt par Rikiņu, par Mārtiņu, varam runāt par Zomeru, par Ingvars Labiņu, viņi ir lieliski cilvēki, avāri, Breivam, bet jaunie avāri, nāk ārā ar, nu, kas es varu redzēt, ka viņi nāk ārā, viņi iet uz mēžu, un no mēžas var dabūt viskautumā, un gatavu, un ir garšīgi. Cēnes vienmēram, vai visādas tur ogās, visādas tur četuri. Es esmu pagājušies piemēram nesen tunšo šokolādē mafinu ar kiplūkē. Tas ir ļoti garšīgs. Ir šoka. Vai čipši no visādien tur, ne tikai dietam, visādien tur arī ogām un tāpēc lielis piemēram. Protams, rabārderi, kur es nekādu viņš nebija sardīņā. Tāpēc es ēdu, es ir rabārderi. Bet bez kādiem produktiem no Itālijas iztais itālīšu virētis nevar izdzīvot? Olivēļa, laba olivēļa. Tomāti, jo tomēr Itālijas tomāti vašu nedaudz savādāk. Nu, lai gan Latvijas tomāti ir garšīgi, bet, nu, ir kur. Rozmarīno, baziliko, pasta. Pasta, jebkurā veidā, jo Itāļu pasta ir tomēr Itāļu pasta. Pisas, šeit ir kur, kaut kur garšīgi, bet, nu, Itāļu, sorry, sieri. Itāļu sieri, sakot fra mozzarella, topino par burrato, topino par treccio, gorgonzola, povella, olives, artisciocchi, capotetti e tomati, semi ebrai tomati, un... Mi farete tutti una biondanelli.
Un arī dzērieni, sūles, sarkanu apelsinu sūlu, zaptes, aprikožu zaptes, vai nu viskas kas, viskas dolokis kā apstātis. Mēs varam parunāt par latviešu meiteni, mēs zinu, ka tu uzstājies ar ļoti skaistam sievietiem kopā skatavē. Un kā ir atšķirība nu, starp nu, latviešu meiteniem un varbūt nu, meiteniem no citām valstīm? No, zini kā, to, kas var redzēt, saprotīs uzreiz, ka latviešu meitenes ir ļoti stipras, tomēr no tā, Itālijai arī ir matriarkāt, bet ir savādāk, jo tomēr sievietes ir tipaši dienvidos, un tad arī sēd, tagad es kādu laiku nedzīvoju Itālijā, vairāk pa māju, viņam bija viņas ir, nu, mājas paralēļas, ne tikai vietā, viņas arī sieviete, mājas kontrolē arī finansas, ne tikai no ēdienas un bērnos, un tas ir ļoti svarīgi. A šeit Latvijā, Meitenes, es redzu, vai par izpēc emancipētas, viņas strāda, viņas ir neatkarīgas, viņas var arī dzīvot ar bērniem, bez vīrieša. No vienas, Itālijā tas ir, nu, vairāk kā ģimenes akti, ja? Bet to, kas var redzēt, ka, nu, meitenes, sākot ar mildu, turpinot, es nezinu, ar mītādā, ir ļoti stipras meitenes, un, parasti arī tādā sieta. Un man patīk, ka ir saļā, ka ir ne tikai latvietes, bet ir latvijas meitenes. Un tas ir vietko par krievietem un ukrainietem, kurie ir saļā, ka nā baltkrievietem, un tur ir Lietuvas asinis, Molies asinis, un latvijas. Un no tev ir sarikums, latvijas meitenes, ne tikai ļoti gūdēs un stiprus, bet arī ļoti skaistis. Pēdējos mēnešus bija ļoti grūtākus no, sakarā ar koronavīrusu. Kā tu pārdzīvojies šo periodu un ar ko tu darbojies? Tā, jā, grūti bija. Un es ceru, ka mēs varam patīt, ka grūti bija, jo palaikam var dzirdēt interesantas ziņas, bet labi. Vietā, kas tieši februārā mēnesis astīja būtu mājas, pirms tā korona bomba, kas diegžēl pēta Itālija, smagi, ir tieši Milano, Lombardija un viena l'Italia. Es esmu no Sardīnija. Sardīnija bija diezgan, tomēr, ne bija tik prāci lanci, kā bija Milano un tātā. Un es esmu redzēt savu mamu, es esmu redzēt savu tēnu, savu draugus un tā. Tāpēc mājas bija vajadzīgs, bija ļoti grūti. Jo tomēr, nu, var arī, ne tikai garlaicīgi, var palikt arī, nu, ar nērģiem, nebaudz. Nu, ņemot vērā, ka man patīk ceļus, man patīk būt cilvēkus, man patīk komunicētis, un būt mājas, nu, introvertiem, ok, man, no, nekādā gadījumā. Un es kaut ko mēģināju, protams, es runāju ar vairāk, es atradu vecus draugus, piemēram. No citam valstīm, ar viņiem runājiem, zumēju nepajūtam, un es arī gatavoju pizzas, mēģināju maizi gatavot, pirmais reizi sanāk mūrģi, bet tas arī sanāk nekā normāli, un es arī domāju nedaudz arī to, ko tā. Nedaudz man lika arī padomāt par, nu, apstāties, vairāk laika veltīt sev, un domāt dzīvāk par to, ka es esmu to, ko es daru. Un, protams, man bija arī tomēr, man pateicis ar to, ka raidījums neapstājies, un tad finansiāli es tomēr, man visi koncerti tik atcelti, tā kā man bija mazāk ienākumu, bet es tomēr varēju dzīvot diezgan pilaidi. Bet mēs varam runāt, ka Latvija ir drošāka vieta uz zemes, nu, piemēram, priekš Itāliju. Pašlaik ir viena no drošākajām zemēm mīras. Bet tas ir viesmīri vienmēr. Latvija ir mīras, Latvija ir tur partijām 4 gada laikas. Vasarā varētu būt garāk, tad gada. Un dabars, dabars taisa. Latvija ir ļoti rūpējies ar dabu.
ļoti rūpējās par to, ka tie ir miesa, un reizēm ir cilvēki, kuri parakrūpējas. Manuprāt, jābūt, jādomā, jāatcerās ar savam sekmēm, bet vajag uzmanīties, jāuzmanās no nacionalizma, jo tas pārodeži ir ļoti bīstamā. Kad cilvēks saka pārāk mīlēt savas saknes, tas arī nav labi. Jo tomēr mēs esam pasaules cilvēki, mēs esam tikai dalīti pa valstīm un par, nebūtu patīt sūgam, par no etniskām daļām. Tas nav. Un tāpēc Latvija ir ļoti droša zeme, bet lai latvieši tomēr neizbies, kad viņi aizbrauca prom no Latvijas, uz Īriju, uz Itāliju, uz Angliju, mēs visus ieņēmām. Bet neizmirstam, ja ārzemnieki vai citi valsts pārstāvi, cita ādas prāsa pārstāvi, cita orientācijas pārstāvi brauc un dzīvo Latvijā, tad jābūt tikpat mīļi un tikpat cienīgi, tā kā pareja ir ar latvieši. Kādreiz intervijā tu teici, ka mēs vietēji nepamanām un nenovērtējam visas mūsu valstī priekšrocības un ieguvumus. Tā ir patiesība, jā? Tā ir patiesība, protams, es arī tādu pašu par latviešiem. Es tādu, ka es saku, tas uz koncentrēt, kad saku, kā tu, no piemēram, man pienāk to cilvēki, kā tu vari dzīvot Latvijā, latvieši ir tik negatīvi, tik nerunīgi, nezardzēti, nūģi, kas tur nav. Nu, es, tu, protams, pateikt, ir atšķirība ar Itāliem un latviešiem, bet, to, kas esmu redzējis, es saprotu, ka latvieši ir ļoti derīgi. Un ar laiku latvieši atverās. Man ir ļoti daudz draugu, un es ļoti daudz jūtu mīlestību šajā valstī, pēc māris no Latvijas iedzīvotāji. Protams, vajag parādīt tomēr, ka tu esi nekaut arī pelnījis Latvijas iedzīvotāju uzticību un mīlestību. Un mēs ceru, ka tu esi no Latvijas. Un es redzēju videoklipu, kurā tu apmeklēji kaut kādu vecāku kundzi karantīnā un dziedēja viņai dziesmas, tad bija ļoti un tā, nu, fantastiski. Jā, pieredz, es tāpēc esmu tāpēc divu pateicu, es arī pateicu, ka laikā, kad bija paliec mājas, man bija paliec mājas neaizmies par trējiem. Ir tīpaši tiem cilvēki, kuriem ir grūta dzīve, un korona laiki bija vēl grūtā. Piemēram, pensionāri, piemēram, cilvēki, nu, ģimenes, kuras dzīvo, pateikt, neīpaši labās finansiālās komunikas un situācijā. Tāpēc pats, piemēram, es sazvanījos ar Maksimu. Maksimu Veikaliem. Sazvanījos ar, kas jau bija, Ital Asa. Sazvanījos ar Circle K un ar Father Mike. Tāpēc viņus ķiviniši, es gribu pateikt viņiem paldies. Jo tie cilvēki uzreiz pārstāvi, man pateica, jā, man bija pilnā bagažnieka ar ķivieniem, un pateicoties arī biedrību, palīdzēsim viens otram, es devos pie Latvijas trūcīgām ģimenēm, gribētu pateikt, un es viņam uzdāvināju kaut ko vismaz, jo tomēr maize, ēdienus, saldumus līdz bērniem, un cilvēki, protams, bija ļoti priecīgi, ne tikai tāpēc bija iespēja man satikt un redzēt dzīvē, bet arī tāpēc, ka šajā laikā mēs un es neizmirstu par tiem cilvēkiem. Jo, absolūti, nu, kad ir grūti, vajag vienmēr domāt par cilvēkiem, kuriem ir grūtāk. Un tu esi mēģinājies to darīt un izpēdot. Jā, Roberto, nu, Latvijas cilvēki ļoti mīl tevi par cieņu pret valodu un kultūru un par visu, ko tu dari. Paldies tevi par interviju un visu labu.
Paldies tev liels un paldies jums visiem un galvenais turpinam dot cilvēks pareigiem labas emocijas. Es zinu, ka tas ir banāli. Mēģinam to darīt. Neaizmirstam būt labajiem. Tāpēc, ka tu cilvēku vari redzēt vienu reizi. Varbūt tu nepateici kaut ko labu un nākamreiz varbūt viņu neredzēsi. Jo dzīve ir ļoti trausla lieta. Tā kā esam labi cilvēki. Jā, ar tādu... Paldies. Jā, ar tādu ļoti labu domu pabeidzām sarunu. Jā, tad Bieters, nākamreiz mēs ceram, ka tomēr mūsu viesis būs studijā un mēs varēsim jau parunāt tā dzīvē un gaidīsim arī jūsu zvanus un komentārus, bet šodien ar jums bija ar jums Lipins Oļegs Pekā, Rodion Zoltārjovs, un mēs atgādinām, ka projektu mazākumtautības finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projektu mazākumtautības saturu atbildīja RNR LTD. Paldies. Visu labu.